Alūksnes noda pašvaldība ir iesaistījusies projektā Regrow City, kur mēs pārņemam labo praksi no pilsētas Altena Vācijā. Pārņemam labo praksi tieši pop-up metodes aizgūšanā, pielāgošanā Alūksnes situācijai. Alūksnes mērķis iesaistoties projektā bija ar pop-up metodes palīdzību stiprināt un veicināt mazo vietējo uzņēmējdarbību, iesaistīt uzņēmējus, uzdrošināties. Šobrīd projektā ir iesaistījušies aptuveni 15 uzņēmēji. Iesaistījāmies pop-up projektā, kas mums deva iespēju izmantot kultūras centra telpas, tāpat tās palīdzēja ar reklāmu. Domāju, pirmām kārtām tas veicina cilvēku aktivitāti, otrām kārtām liek justies brīvākam. Cilvēks saprot, ka pašvaldība arī nav kaut kas ļoti attālināts, bet ka katram ir iespēja tomēr ar savu ideju kādu atbalstu sasniegt un tāpat tās arī interesēt pārējos. Lai saliedētos vairāk. Lai šī vieta nebūtu tikai alus bāriņš, lai te būtu arī kultūra un māksla, mēs ar šo pop-up projektu palīdzību izveidojām mākslas galeriju. Mums palīdzēja ar finansiālo pusi, lai mēs sektu īri, jo telpas ir plašas. Galerija veikaliņš, lai atbalstītu vietējos māksliniekus, lai būtu mums visiem kopā interesantāk. Tāpēc tas projekts mums ļoti palīdzēja, lai šī vieta taptu interesantāka. Cilvēkiem patīk, mēs esam guvuši pārliecību, mēs noteikti nākamgad darbosies jau bez projektu ietvariem paši pa sevi. Nekā mēs zaudēt nevaram, mēs varam tikai piesaistīt cilvēkus. Un jau vairāk būs, jau būs pakalpojums, ja cilvēki atgriezīsies. Urbaks projekts pēc būtības ir domāt pilsētām, kur strauji zaudē iedzīvotāju skaitu, un lai palīdzētu attīstīt uzņēmējdarbību, aizpildīt tukšās telpas un atgriezt cilvēkus mazajās pilsētās. Alūksnes iegūms ir jaunie uzņēmēji, kas caur pop-up metodi ir uzsākuši uzņēmējdarbību un nu jau vairāki arī veiksmīgi darbojas, turpina tālāk darboties. Un Alūksnes iedzīvotājiem tas ir plašāks pakalpojumu un produktu klāsts, ko piedāvā šie jaunie uzņēmēji.